Labdien, cienījamie skatītāji! Šodien 10. kārtas ietvaros tiekas Rēzekme pret Dinamo Rīgas Taicele. Viesu komandas sastāvs. Numur 71 – Maksims Harkins. Numur 2 – Viktors Terentjevs. Numur 4 – Pāvils Sorokins. Numur 8 – Nikita Akinfejevs. Numur 10 – Maksims Jurko-Grafjevič. Numur 27 – Aleksejs Krasivoronovs. Numur 28 – Mihails Leščovs. Numur 33 – Edgars Ozoliņš. Numur 44 – Anatolijs Maksimenko. Numur 70 – Aleksejs Rosoha. Numur 77 – Edgars Strautič. Maiņa – numur 92 – Edgars Andrejevs. Galvenais treneris – Dintars Zirnis. Un ar skaļiem aplausiem sagaidām Rēzeknes komandas kārtenis. Numur 1. Komandas kārtenis Aleksejs Maslapojevs. Numur 4. Romāns Sviklis. Numur 8. Taku Hišida. Numur 9. Numur 15 – Žanijs Sprukts. Numur 17 – Marks Dzeružinskis. Numur 19 – Jongdo Jeva. Numur 20 – Šogo Noea. Numur 21 – Dmitrijs Silvo. Nikita Bokuls. Maiņa numur 16 – Ugis Kreviņš. Numur 3 – Daisuke Nomuro. Numur 5 – Denis Berioza. Numur 18 – Armands Galais. Numur 25 – Žanuels Skopenko. Numur 29 – Daniels Skopenko. Numur 32 – Maksims Markušēvs. Galvenais treneris – Kirils Kurbatovs. Spēle apkalpo galvenais tiesnesis – Ingus Puriņš. Asistē Igors Lavrentins un Dmitrijs Murovičs. Ceturtais tiesnesis Denis Ignācijos. Spēles inspektors Anatolijs Piskunovs. Thank you.
Aleksejs Maslabojevs. Thank you.
Vārtus spēles 10. Minūte. Guva Rēzeknes komandas spēlētājs numur 14. Edgars Vilke. Rezultāts 1-0. Thank you.
Thank you.
Janes Brooks. Vienijamies skatītāju, informēju jūs, ka puslaikā mums notiks valsts robežsardzes kinoloģijas paraugdemonstrējumi, tāpēc lūgums neatstāt savas vietas un izbaudam šo spēli. Rezultāts 1-0 Rēzeknes komandas labā. Skaļi aplausi! Давай, второй! Ой-ой-ой! Второй! Ой-ой-ой! Второй! Ой-ой-ой! Ой-ой-ой!
Yeah.
Mūsu skaļākās atbalstītājas Soul Call Taku Hishida! Thank you.
Да,
Так. Правильно! Правильно! А ну-ка поддержали молодую поросль! Thank you.
Thank you.